Re, viss ēters ir te! Izstrādājot jaunu plānojumu bijušās Rūpnīcas Liepājas metalurgs krāsnes ceha teritorijai, kas tagad pieder pašvaldībai un speciālās ekonomiskās zonas pārvaldei, pagaidām nav rasts pielietojums atsevišķām vēsturiskām būvēm, piemēram, 60. Gadu beigās celtajai civilās aizsardzības patvertnei. To kā iespējamu kultūra telpu saskata darba grupa, kas Liepāju virza 2027. Gada Eiropas kultūras galvaspilsētas statusam. Aptuveni 700 kvadrātmetru lielā civilās aizsardzības patvertne metalurga krāsnes ceha teritorija atrodas kādus 7 metrus zem zemes. Tā aprīkota ar elektrības, ūdens un kanalizācijas pieslēgumu ventilācijas sistēmu, kā arī joprojām saglabājušies šeit savulaik novietotie krēsli un lāviņas gulēšanai, gāzmaskas, medikamenti un instrukcijas rīcībai bombardēšanas vai ķīmiskā uzbrukuma gadījumā. Daudzi bijušie metalurgi joprojām atceras Rūpnīcā rīkotās civilās aizsardzības mācības. Kad visi skrējuši uz patvertni, jau iepriekš nosakot, kurš atbildīgs par gāzmasku izdalu, kurš par durvju aizvēršanu. Tad tā bija daļa no dzīves. Protams, visi zināja, ka ir patvertne. Ne tikai šeit, bet arī zem vēl metālas. Tur patiesībā ir divas. Tātad kopā metalurgam bija trīs? Ir trīs, jā, kopumā. Ņemot vērā, ka civilās aizsardzības patvertnes padomu laikos bija vai katrai rūpnīcai, kā arī pedagoģijas institūtam, slimnīcai un lielākām dzīvojamām mājām, var spriest, ka Liepājā to bija vairāk desmiti. Mūsdienās neviena no tām nav atvērta publiskai apskatei, lai gan interese par šādu veidu objektu varētu būt liela. Šī vieta patīk visiem, kas šeit ienāk. Ja tā ir tāda sava veida laika kapsula, vēl jau vairāk cilvēkiem, kuriem ir vairāk gadi, tiem ir zināmā mērā tāds deja vu un atmiņas. Jaunai paaudzei tas ir pilnīgi kaut kas unikāls un pārsteigumiem pilns. Visas patvertnes praktiski atrodas kaut kādās privāt māju, privātās vietās, māju pagrabos. Un diez vai tie iedzīvotāji gribēs, ka tur kaut kāda tāda lieta, ja tajā pašā laikā tur nolikt velosipēdus un kartupeļmaisu. Uzņēmumu teritorijās arī tāpat daudz izmanto šīs te bijušās patvertnes kā noliktavas. Metalurga patvertnē daļa Liepājai gan saredz nevis noliktavas, bet kultūra telpas nākotni. Liepāja piedalās konkursā par Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu 2027. Gadā, un bijušās rūpnīcas vide varētu kļūt par norises vietu dažādiem pasākumiem. Skatoties arī starptautiskās pieredzēs, ļoti bieži tādas postindustriālas vietas atdzīvina caur mākslu. Un, protams, arī es to redzu, ka arī Liepājas Eiropas kultūras galvaspilsētas kontekstā varētu tur caur mākslu kaut kādā veidā sakārtot, atdzīvināt, atvērt cilvēkiem šo milzīgo teritoriju. Tomēr, lai mitruma un laika zobas karto patvertni kā pasākumu norises vietu vai kā muzeju atvērt publikai, būtu nepieciešama līdzekļa tās sakārtošanai. To pagaidām nav, bet Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldē uzsver, ka idejas patvertnes tālākai nākotnē tiek gaidīts arī no privātā sektora uzņēmējiem. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, Aigars Breč, TV Kurzeme.